esam dārznieki joprojām, un mani paši rūp ārtelpa, kurā mēs dzīvojam, audzinām savus bērnus un veidojam savu sabiedrību, vēlams labāku. Bet izrādās, mēs esam izdarījuši kaut ko drusku neapzināti, tāpat kā to darīja cilvēki pirms 100, 200, 300, 500 gadiem, vienkārši loģiski pieņēm lēmumus. Mans tāds racionālais prāts lika savākt būvmateriālus, kuri bija būvobjektos, kur mēs braucām kopām kokus, pieskatījām kokus, projektējām ainavas un dārzus, un vākt, jo man likās, ka tā ir vērtība. Un tā, ka man bija jābūvē jau mūsu biroja ēka un koku skolas biedrībai skolas ēka ar klasēm, mēs racionāli, lai būtu lētāk, izmantojam jau otrreiz izmantojamos būvmateriālus. Un, nemazāk svarīgi, sajūta pilnīgi cita, ka mēs esam daļa no kultūras laika griezumā un izmantojam tāpat kā pirms 100, 200, 300, 500 un tā tālāk gadiem, cilvēki izmantoja senču mājas no lielām mājām uz mazākām mājām, uz saimniecības ēkām, bet materiāliem deva otro dzīvību. Par to šis video, par šo šis stāsts, kā mums tas ir sanācis, un mērķis ir visai mūsu tautai. Ja mēs esam uzbūvējuši šis ēks izmantot vismaz 30% no būvmateriāliem, kuri otrreiz izmantot, tad nākamo 30 gadu laikā recycling vai zero waste, vienalga, kā to kustību nosaucam, mūsu šeit dārznieku novēlējums tautai ir sasniegt nākamo 30 gadu laikā 30% atjaunotie, jeb otrreiz izmantotie būvmateriāli. Jūsu privāto māju būvniecībā, saimniecības ēku būvniecībā un tā tālāk, arī puspublisko vai mācību iestāžu un tā tālāk būvniecībā. Un šis ir piemērs, es iziešu cauri, pastāstīšu, es katru dienu sēžu birojā, kur ir sākot ar griestiem, kas ir rozentāls purvītis, tie Latvijas gleznotāji, kas ir ar savu spēcīgo devumu iesūkušies sijos dēļos Latvijas valsts Nacionālā mākslas muzejā, un tā, kad bija pārvoda dēļ, tika raut nost un taisīt daudz lietas savādāk, skaistāk, labāk, tad tos dēļus visus met ārā. Mēs viņus kā dārznieki savācām arboristi, notīrījām, un man tagad ir purvīts, un es jūtu, varbūt tāpēc man tā dzīvē veicās, ka purvīts, rozentāls un vispārie mūsu mākslas spēcīgie tādi enerģijas cilvēki dod man apakaļ enerģiju. Tātad tie nav vienkārši dēļ, tie ir skaisti, kultūra, vēsturiski nozīmīgi mūsu tautas tāda daļa, un es esmu birojā ar šādiem griestiem, ar šādu sienu. Tā ir vienkārši 100-120 gadus veca egle, bet piesūkusies iztās pēc tropiska nenosakāmi koka, notīrīts un noeļots. Šeit verandā, kur ir man birojiņš, stūra restnās kolonas 25-25 cm skrundas, mūžas tādas apmēram 200 jau būs gadi vecas kuikokšs, šie pārsegumi, kas ir šaurāki tādi tīri. Latvijas Nacionāla bibliotēka, kur cēla tāda jugendstila ēka, ko no Jelsnos tie ir starpstāvu pārsegumi, arī 100-120 gadus veci. Grīde no kādām piecām privātu mājām, dažādām Ķīpslu un Rīga pārsvarā. Var redzēt dažādi izmēri, dažādi platumi, dažādās krāsās. Nākamais tās, tā, ka mēs būvējām, mums vajadzēja durvis, un tās no Ģertrūdes ielas. Cilvēki varbūt atcerās, tā kā dzīvokļa numurs bija 7. dzīvoklis ir šeit. Ja durvis strādā, visu mēs tagad iepildīsim varās. Laikās, ka, ja logus mēs esam salikuši jaunus, funkcionāli tāds dēļ, jo trīs stiklu paketes un tā tālāk, tas vienkārši ir mazāk malka, ja aiztērē, lai mēs būtu siltumā. Durvis iekš logi, starp sienās logi mierīgi vecie. Šeit arī visi radiatori. Padojam laiku siltumnīcas ar smilšu rūku nopūsti un rauto krāsu nokrāsot dizainīgi, sarkani, smuki radiatori. Arī te birojā mēs skatāmies tālāk, ja klients tagad atbrauc un prasīja, mēs uzzīmējam dārzu, bet es atgādu viņam, kā pirms 10 gadiem viņš remontējot mājas, bet ārā meža parkā sliedžus. Skaisti zeltan zaļos toņos, arī 100 gadi noteikti vairāk. Un tagad 10 slēģi, vismaz 10 slēģi, koku skolā mums ir skapji. Podiņa krāsnis, šī arī samūrēta no raibi podiņa, ir no vairākām krāsniņa, kas arī jauktas nost. Kāds ir no vecerīgas, kāds fragments no smalkākām krāsniņa. Bet tās ir tās sadrupušās neizmantojamās krāsnes, kuras var pārmūrēt, izmantot, vai dēļi, plauktos, durvis, kāpnes. Visas šīs lietas var iedot otro dzīvību. Šīs kāpnes arī ir nevis vienkārši kāpnes mums uz trešo stāvu, bet tās kāpnes no Valsts mākslas muzeja bēniņiem, kur tagad ir skaistas citas kāpnes ieliktas arhitektīvas, ko darīt ar vecajām. Man liekas, viņas ir skaistas. Mēs priecīgi, man patīk. Un tāpat ar šīm durvīm strādā krāsi, nokasīti, druscītiņi, bet ne pārāk lūkrīgi. Durvis strādā, durvis izkalpušas skaistas un ļauj viņam dzīvot nākamās dzīves. Tas par ķieģiem, to mēs sapratām jau pēc 20 gadiem, man tādāks Latvijā bija arhitekti, kas sāka izmantot recycling, karu ostu, Liepāju, Jelcu un citur.
Skaisti par to es varu nestāstīt vecie ķeļiņi. Super, labāk par jauniem ķeļiem, bet kokmateriāli tāpatās. Vecs kokmateriāli tikpat vērtīgi kā tie vecie ķeļiņi. Bieži vien šie izkaldušie 100 gadus stāvējušie masīvie īstajā laikā cirstie un tā tālāk kokmateriāli daudz vērtīgāk par jauniem kokmateriāliem. Super, skaisti, visas izkaldes, veselas plaisas, jaunas nebūs gan mēbeļu ražošanai, interjeru veidošanai, arī nesošām konstrukcijām. Un elementi tādi kā šādi betona atlējumi. Šie arī no Jūgens stila ēkas, kas ir Daugavas malā, tur, kur ir Nacionālā bibliotēka mums tagad. Tur daudz ir pieminekļi, kultūras pieminekļi paņēmuši savus komplektus, bet pārējie kaut kur ceļo un mēģina atrast, kur tad iejusties, kur iet jaunā arhitektūrā. Izejam vēl ārā. Parādīšu arī vienkārši tāds kā Ziemassvētu regle no Rīgas domes vēl Ušakava laikiem lēnām pārtopa pa lustru vai cits līdz. Arī koka mēbeles izjauktās, nekaut kādas detaļas ir vai šis skapis salikts ir no visa kā, no grīdas dēļiem, no latām, logu latām. Salikts strādā, šeit skapīts našķiem, augšā dekoriņš un grīdas dēļi. Vai arī visa virtuves iekārta mums ir vecie starpsienu brusas, nokautas ozolas pilsētā. Un jā, starpsienas plusais Rīgas centrs, skujkoks, dēlīša, brusa, atkal veca kāda no klētīm vai kaut kas tāds. Veci radiatori, nu kur vēl skaistāk, ja gribat notīrīt, nokrāsot, bet arī šādi viņi izstaro to, kas ir mūsu kultūras liela daļa. Un šī ēka ir jauna. 6-7 gadus atpakaļ mēs viņus būvējām, bet sajūta ir daudz bagātāka. Bet šeit arī visa ēka ir apdarīta ar apmēram no 10 objektiem savāktiem ķieģeļiem. Un ja skolai mums konstruktori un situācija valstī neļāba nesošās konstrukcijas, gan arī nekur izmantot izņemot verandu un erkri un rūt atsevišķas momentus, tad šeit viss tas ir vairāk dekoratīvs, iekšā ar metāla nesošā konstrukcija. Bet blakus esošajā namiņā jau 100% visas konstrukcijas ir arī nesošas. 202 gadus vecas konstrukcijas, vismaz mums dārzniekiem, romantiķiem, kompostu mīlošiem cilvēkiem liekas, ka tas ir veids, kā var būt arī ēkas. Nav jums jāuzbūvē visa ēka, šī ir visa uzbūvēta no... Arī dakstiņš ir noņemts no citām mājām, un kur jauc un lika citus jumtus virsū. Un mazākie projekti. Ja šis ir neliela izmēra projekts, bet vēsturiski arī simtgadīgas brusas, māla dakstiņi, ozola zari, visi pamatīgi materiāli un tāds, lai cik jums būtu svēta un skaista kultūra ainava, viņš iederēsies arī procesu, kā šis namiņš noārdās un tā ir tā lielākā vērtība, par kuru mēs arī mēģinām runāt, stāstīt un paši piedzīvot. 50-100 gadi, lai kurā posmā jūs pienāk pie viņa, viņš būs skaisti, vai viņš daļai noārdījies vai pilnībā noārdījies, ieaudzis krūmos, kokos, zālē. Tāpat tas nebūs materiāls, kurš noārdīšanas procesā degradē jūsu vidi. Šis čūnis arī vairāk kā 100 gadi atbraucas apmēram 100 km un ir nomainītas nesošās arī diezgan daudz konstrukcijas stāvi, bet arī nomainītas pret tādiem pašiem veciem 100 gadīgiem. Grīda un arī daudz citu materiālu, tad šī šķūni ir otrreiz izmantotē. Un ja ir cilvēki, kuriem arī šādas lietas interesē, jaunieši, kas mācās, man liekas, par to ir jāiemācās, skolotājiem jāstāsta. Un, protams, ka ir katrs tas kokmateriāls jāpārbauda, vai viņš izslodzi nesoši, īpaši kā šeit, kur ir šķūnis pārvests, salikts apakaļ. Kā arī teikt, grīdā var redzēt 2017. Gads, tas ir gads, kad mēs viņu salikām kopā, bet viņš ir vismaz gadsimtu iepriekš celts. Un meklējiem cilvēkus, kuriem arī tas interesē, tātad ņemšanās, tas nav drusku ir no mēbeļu restaurēšanas, bet cits mēroks un citas sajūtas. Tāpēc, ja jūs esat jaunietis, kuram tas interesē, sazinieties ar mums, te koku ciemā, koku skolas biedrībā, visdrīzāk ar konstruē komandu, jeb ar arhitektiem mūsu jaunajiem, un kas zin, varbūt tās sadarbojamies un padarbojamies. Tā ir interesanta joma, daudz ņemšanās un daudz īpašas sajūtas. Tas ir veids, kā var dzīvot, un var dzīvot labi. Var dzīvot saskaņā ar dabu, ar ekonomiku, ar mīlestību pret mūsu vietu, kur mēs esam izauguši pret vecākiem, kultūru, mantojumu, ēkām. Un tā, ko mēs to darījām agrāk, tās ir arī tradīcijas, ka mēs varam turpināt izmantot dažādi iemeslu dēļ, kāpēc mēs jaucam pārbūvēm vai lielāks vai mazāks vai citu funkciju ēkām, ka mēs tos materiālus sašķirojam. Tāpatās, kā mēs zinām, virtuvē mēs sašķirojam kompostu un tetrapakas un stiklu un metālu.
Tā arī celtniecībā, ja mēs to iemācītos, tas ir grūti, tur ir jāsaņemās, bet nu, mēs par to mudinām padomāt.